Jūra podnieka spilgtākie profesionālie darbi un iegūtā slava sasaucas ar 20. Gadsimta 80. Gadiem un filmu Vai viegli būt jaunam, neatkārtojami atspoguļojot vēlā Latvijas okupācijas laika jauniešus un viņu pasaules uztveri, nevēlēšanos samierināties ar bezcerību. Viņi teica un runāja to, ko viņi jūt un to, ko viņi domā. Viņi uzticējās Jurim, jā. Un te notika tas sprādziens, ja, ka vispār cilvēks saprata, ka var citādāk, ja, var citādāk. Un te notika tas moments, cilvēks sāka domāt, ja, sāka pārdomāt, ka nu, hei, nu, taču, un es vienmēr saku šī filma, patiesībā noved pie sistēmas sabrukuma, ja, jo tie cilvēki vairs nevarēja un negribēja pakļauties, kā tas viss bija gājis gadu gadiem, ja, gadu desmitiem. Un faktiski tas Gorbačova laiks atkal vienkārši palīdzēja to, ka Gorbačovs sludināja, nu kā mums vajag atklāti runāt, ja, par lietām. Nu, lūk, bet nu, izrādījās, ka tas bija tāds džins, kas bija izlaists no pudeles, kas faktiski arī viņu to režīmu vispār nokāva un apēdīja. Šo filmu tikai kinoteātros vien noskatījās 43 miljoni skatītāju un tā ieguva arī starptautisku slavu. Tas pavēra PSRS pārbūves laikā Jurim Podniekam iespēju veidot dokumentālo filmu ciklu Lielbritānijas lielākajiem TV kanāliem. Es domāju, ka tā Jura arī ļoti lielais spēks bija skatīt lietas tādā kopumā un skatīties tālāk par savu degungalu redzēt, jā, ieraudzīt. Jā. Un tas noteikti ir jaudīgāk. Dokumentālās filmas Podnieks par podnieku laika liecinieks ir divas režisoris Anna Viduleja un Antra Cilinska. Cilinska bija Podnieka komandas montāžas režisora 80. Gados un piedalījusies lielāko darbu tapšanā. Filmā publicēti iepriekš neredzēti dokumentālie kadri un lasīti līdz šim nepublicēti ieraksti no Podnieka pašrocīgi veidotās dienas grāmatas. Es domāju, tas viss ir tā, nu, tas viss ir uz iekšu, nu tā kā mēs varam reflektēt, ja, uz sevi, katrs uz sevi un katrs, cik mēs, nu tā kā par tām lietām domājam, kas tad ir tās mūsu vērtības, ja, par ko mēs iestājamies, pret ko mēs iestājamies. Viens no filmas caurvijošajiem tēlēnās izteiksmes līdzekļiem ir peldētājs, kas simbolizē Juri Podnieku un viņa bērnības laika dalību modernajā piecīņā, kur viena no disciplīnām ir peldēšana. Tas ir nebeidzams process, kā cīņa visas dzīves laikā par pastāvēšanu. Tiklīdz tu apstājies, tu noslīksti. Ko es pirmo varu teikt, filma ļoti paņēma. Un es tā brīnījos, kā viņš liekas, ka it kā redzēja visu, kas tagad notika. Man vairāk tiešām negribas. Jūs redzējāt to laiku toreiz, un tagad arī tāds trauksmains laiks ir. Nu tieši tā. Jūs tās sajūtas bet viņa kaut kā korelē? Tās, jā, un viņa tās domas... Ko viņš tā ļoti liekas, ka viņš ir skatījies stipri uz priekšu visu. Ar visu to, kas tagad notiek. Nē, nu, grūti runāt, tagad ir jānosēžās tam visam. Principā, nu, kā teikt, izdzīvoju visu to. Nu, visu to vēsturi, ko mēs esam gājuši cauri līdz šodienai. Un es domāju, kad... Jurim ir liels ieguldījums visā tajā, un arī viņa cīņa biedriem, gan Gvido, gan Andrim, gan visiem. Nu, un es domāju, ka ļoti labi tā salikts viss arī bija, kad parādīja to traģisko, kad Juri nevar atrast, un tā sasaistīja, kad vienu dienu piemin otru un ieliek tos kadrus, tas bija tā ļoti emocionāli. Juris Podnieks traģiski gāja bojā 1992. Gada jūnijā, 41 gada vecumā noslīkstot Zvirgzdu ezerā Kurzemē, netālu no Kuldīgas. Krišjāns Kļaviņš, Raivo Sarelainens, RTV.